Man uz dīšu jau kārtas brauks, ble. Jā, ble. Es solījās apuņēm, ka hujien ārā, ble. Vai, ble? 23. Valpostikai sastēlēties, lēdzās. O, ble. Mums tā nav jāprāt. Ej, tu tik nenošījies, ble. Es kārtībā, čo vēl. Uz divīt jau mums tā nesalasīs, ble. Tas tagās. Aga. Sapu dzir, ble. Tās vēl tā vēl. Jo, tam uzsar mašīnā neiepīs, ble. Vai. Bļe, tur auto uz priekšā nāk. Zomā, ka ied... Uj, tu, bļe, tu traks esi, vai? Davai, autobus padodu ceļu, pats. Tikai nepārcenties to aplumā. Nebīgs, es jau sāku tagad svīst. Vai garais video sanāks? Tas tikās, Davai, tas skaties, baļķiniekā man tik arī tur skaties. Uz cik tu ņems to apmēr? Es nav loci, uz kāds 106. Kas tu traks tā kvadrāk kā atveicies? Nu, smagais teišu. Tu tikai nesam nepārpošanāšu tāds polēties. Tad? Kā ieģam? Cik tam ir? Jums jāsam vien. Cik ir? Sidiūs. Ha, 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 ha